reģistrējies un laimē 1000 balvas. Dronu, GoPro kameru vai kasti ar Enjoy. Enjoy! 1000 vasaras piedzīvojumu! Viedokļu spēks. Man patīk šis spēks. Man patīk to iegūt, man patīk to izmantot. Izciliem televīzijas raidījumiem piemīt šis viedokļu spēks. Tie liek mums just, domāt, rīkoties. Viedokļi rada izcilu sarunu. Nu, tā it kā no zila gaisa. Spēcīgi viedokļi ietekmē un iespēja radīt pat vētru sociālajos tīklos. Izciliem viedokļiem piemīt spēks izglītot. Tie spēj satuvināt cilvēkus un mainīt pat sabiedrību. Ieklausieties izcilos viedokļos. Es esmu Mans Smagustavs, Rīga TV 24. Labdien! Raidījums ārstcilvēm, tas ir tas raidījums, kur ārsti jums stāst patiesību. Un es jūs visiem iesaku skatieties mūs arī atkārtojumā ceturtdien 9:00 un sestdien 7:30 vakarā. Katru dienu 12:00 Latvijas Radio 2 veselīgi padomu ciklus, ko jums sniedz ārstu biedrību. Lasiet žurnālu ārstcilvēm, tas ir žurnāls, ko ārsti jums stāst patiesību. Un mūsu portāls ārstcilv, kurā arī šo visu, ko mēs tagad runājam, ko mēs esam sarakstījuši, un droši vien arī to, ko mēs sarakstīsim, jūs varēsiet izlasīt un iepazīties. Vispasaules diena cīņā pret narkotikām, un es esmu uzaicinājis divus guru uz mūsu studiju. Tad, pirmkārt, tas ir narkologs Māris Preinbergs. Sveiki, Māri! Un, atkarību terapeits Māris Ķirsons, visu pusi dzīves Kanādā, Amerikā, tagad šeit Latvijā. Jā. Tātad, sveiki, Māri. Jā. Sveiki. Un ar diviem Māriem mums ir tā iespēja runāt par to, kas ir atkarības kā tādas. Un mums šodien mazliet ir tā, tas uzsvars jāliek uz to narkotiku, bet vairāk jau man patika mēs parunāt par visām tām atkarībām kopā. Un tad tāds stāsts, kas ir tavs pamat nodarbs veids un kādā veidā mēs tam cilvēkam varam palīdzēt kaut ko? Nu, mans pamat nodarbs veids ir tā saucamā Minnesotas programma, jeb 12 soļu atvesļošanās programma. Mēs strādājam ar visu veidu atkarībām. Esam arī mēģinājuši nutritālās, jeb ēšanas atkarības, bet tās neiet kopā, teiksim dzīvojot ar atkarīgiem, kas ir narkomāni un alkoholiķi. Bet pārsvarā mūsu pacientu lokus ir narkomāni, alkoholiķi, azartspēļu spēlētāji. Ja? Mm-hmm. Kādas tendences tagad ir? Es šodien pirms nākšanas apstījos pagājušā gada statistiku. Tad 250 pacienti mums ir bijuši, no kuriem ir 180 bijuši vīrieši, 50 pāri bišķi, nedaudz pāri sievietes. Ja. Otra tendence, kas ir tīri azartnieki, samazinās. Ja. Bijuši tikai 8 ir. Narkomāni tīri 3 sievietes un 6 vīrieši. Bet apmēram 40-50 cilvēki ir tādi, kuru skaits stipri palielinās. Tagad ir cilvēki, kuri lieto i narkotikas, i spēlē azartspēles, lieto alkoholu, ļoti liels tāds miksējums ir, ja. Bet tie, kas nonāk līdz tevī, jā, kas ir, nonāk, ir zinām jā. Daļa, kas nenonāk vienkārši līdz jā, mums. Jā, mums ir viens tāds labs projekts, būtībā pateicoties Viņķeles kundzei, kad bija labklājības ministrijas ministri, kad mēs uzsākām palīdzēt caur nodarbinātības valsts aģentūru bezdarbniekiem. Un lielāko skaitu mūsu pacienti arī sastāda šie cilvēki. Nu, to var teikt, ļoti smaga, tā ir ļoti smaga primāri kroniska patoloģija, kas skar būtībā cilvēku visas dzīves jomas, tātad viņa fizisko veselību, viņa psihi, viņa sociālo dzīvi, viņa attiecības un arī, protams, personība mainās. Tā ir tā viena puse tai slimībai. Otra puse ir tā saucamā līdzatkarība, ja? Kad no viņa slimības cieš visi tuvie cilvēki. Ja? Tā kā, teiksim, psiholoģijā
tuvs cilvēks aplūko kā vienu sistēmu, un ja mēs iedomājamies, ka tā sistēma sastāv no četriem ģimenes locekļiem, kur katrs tā kā ritenis autobusam, tad šī momentā viens ritenis ir nolaidis gaisu. Tas nozīmē, ka tas autobus nevar vairs normāli braukt. Tas nozīmē, ka tas skar visus ģimenes locekļus. Un šajā programmā būtībā mēs arī strādājam ar visām šīm, teiksim, problēmām, kas viņam radušās dzīvē. Ja? Bet tomēr visvairāk tev tomēr ir alkohola atkarība, ja? Jā, protams, visvairāk ir alkohola atkarība, ja? Un alkohola atkarības, protams, visvairāk ir alus dzērāji. Ja? Nu, tā ir katastrofa. Pasti ir stiprinātā alus dzērāji. Ja? Tas ir tas, kas ņem to lielo pudeli par vislētāko cenu, izreikina santīm reiz litru dalīts ar... Tieši tā. Tas ir litrs reiz grādu dalīts ar kapeiku, vai ne? Jā, tā ir katastrofa. Es pagājušajā nedēļā biju iegājis lielveikalā, un es skatījos, cik maksā vīni, labi vīni. Ja teiksim, viens labs balts vīns maksā ap 9, 10, 11 eiro, viņam ir 8 grādi. Tā pašā laikā stiprinātais vīns, kuram praktiski tik par daudz grādu. Stiprinātais alus? Stiprinātais alus, jā. Viņš var nopirkt tādus 4-5 pudeles gandrīz par to pašu cenu. 2 litrīgs? 2 litrīgs, jā. O, oh, 10 litri? Jā, tā ir katastrofa. Īstenībā tā ir pilnīgi katastrofa, jā. Un tie alus dzērāji būtībā arī ar vislielākām somatiskajām problēmām nāk, jā. Un nav jau mūsu valsts, nav pētījusi. Kas ir somatiskā problēma? Tātad apmēram 60% gadījumā tas ir vēzis. No vēža apmēram 92% ir akna cirozes, ja, kolaterālais vēzis, ko profesors Danilāns runāja, ja, balsens vēzis, ja, barības vada vēzis, aizkuņdzēdera vēzis un plaušu vēzis. Tas ir vīriešiem. Paklausies, viņi nav pie reizes arī smēķētāji? Nu, daļi smēķētāji, ja. Plus tendence ir tā, ka ir ļoti palielinājies tieši jaunu sieviešu saslimšana ar akna cirozi, plus liekais svars, protams, un plus alkohols, ja, un vai narkotikas, ja. Tie profesori Danilāna dati, ja. Nu, tā kā mums ir ļoti grūti viņiem strādāt ar tiem cilvēkiem, kuriem jau ir tik smagas problēmas, jo viņi atnāk kaut kādu daļu saviem medikamentiem, kas viņiem jālieto, un medikamentu pārpilnība tagad Latvijā tiek rakstīta, nu, pa labi, pa kreisi, kā tik var, jā, jo, protams, ārstiem nav laika nodarboties ar kārtīgu diagnosticēšanu, jā, un cilvēkiem pārsvarā viņi ārstē simptomus, tātad palielinās ļoti daudz toksikomānu, jā, tātad visi psihotropie līdzekļi, pie kuriem beidojas pierašana, miega līdzekļi, pretrauksmes līdzekļi, ļoti lielās devās tiek rakstīt mūsu pacientiem, reģionos, un viņi atnāk un būtībā pieprasa, jo ne, viņi jau bija reģionos, Rīgā arī. Tad alkohola lietotājs vai pārmērīgs lietotājs vēl uzēd virsū tableti. Tieši tā, jo viņiem jau... Viņiem savu trauks. Tad ir lielāks plīkšķis galvā. Jā. Aha. Ok, Māri, tad pat par to, kas notiek tenī Kanada, Amerikā un kas notiek Latvijā, tad tā pa priekšu? Kas, nu, tā atšķirība ir, ka tomēr sabiedrība ir daudz vairāk informēta. Latvijā jau ir jāslēp, ka viņš ir bijis pie mums uz rehabilitāciju, jo tad viņam neļaus medīt, jo kamēr viņš ir piedzēries un staigā mežā par to bisi, tas ir ok. Bet tagad, ka viņš ir skaidrā, nē, nu tagad nē. Tātad Amerikā un Kanādā arī tā, ka darba devējs savus vērtīgākos darbiniekus sūt uz rehabilitāciju, jo tādā veidā viņa tas uzņēmums iegūst. Un paši arī piedalās tajā procesā. Jā. Arī Latvijā, teiksim, mums ir, nu, gadā varbūt tādi divi ir gadās, kas ir strādā Latvijā kaut kādās ārzem firmās, vienmēr konsultācija atnāk pacients ar darba devēju. Darba devējs vienmēr arī piedalās ģimenes terapijā, un viņš arī zina, kādas rekomendācijas tiek dotas, ja, un viņš atbalsta viņu, dod, tur, teiksim, rīvdien, ja viņam jāapmeklē tur kaut kādas mūsu iestāda ambulatoru vai kā. Tā kā tur tā lieta ir sakārtot. Varēs Mārts saka, jā, pie mums slēp. Mediķi ļoti daudz noliet šo problēmu, jā, kā paši, slimību. Paši mediķi kā savu slimību, vai mediķi kā savu un arī un savu pacientu. Jo, kāpēc tad tā kodēšana tik atzīsimies arī PVO dati apmēram 6-7% pasaulē mediķi slimo ar atkarībām. Daudz toksikomāni, narkomāni, tāpat. Es domāju, un arī, es domāju, vienmēr, ka vairāk, jā. Nu, tie bija kaut kādu gadu, varbūt 10 apmēram tie dati, jā.
Apmēram 50,000 cilvēki Eiropā katru gadu mirst no alkohola, no atkarībām. Alkohola tieši no alkohola, jā. Un tie arī PVO dati, apmēram 40 līdz 50% jauniešu, kur sāk lietot alkoholu, nekļūst pa alkoholiķiem jeb atkarīgajiem, bet viņi nostājās jau stingri uz to dzeršanas taku, kas savukārt tā kā rada visu tās problēmas, par ko mēs runājam, fiziski, psihiski, sociāls, attiecību un arī personība jau mainās. Jo, teiksim, tas, ka viens atkarīgais pārtrauc lietot kaut kā dienā alkoholu, tas nenozīmē, ka viņš atvesaļojās. Nu, tu pat zini, ka kroniskais slimība mijās recidīva remisijām, tas ir viens. Un nos tas, ka tā uzvedība, jo viņam ir slima cilvēka uzvedība, turpinās, ja viņš neatvesaļojās tālāk. Labi, tad mums ir atkarīgs slimnieks, es nomet dzeršanu, ierodās pie jums, ko jūs darīt? Mēs viņam sakam, dzeršanas izbeigšana ir sākums tam, jo tas teiciens ir tas cilvēks, kāds es biju dzēri. Es turpināšu būt tāds, kāds es biju, es dzeršu. Tātad, pateicoties tam, ka viņš vairāk nedzer vai narkotikas nelieto, sāk rasties jauns cilvēks. Jo taču gadījumi, kuri atkārtojās, veido cilvēku personību. To tas mēs visi zinām pareizi. Tātad, kādi tie gadījumi bijuši, kamēr viņš dzēra, tie veidoja personību. Tagad ir jārodās jauniem gadījumiem, kuri atkārtojās, lai veidotu to jauno personību. Tas būs tas cilvēks, kurš nedzers. Un, ja kāds tur kodē, tad kā lūdzu? Mums jāvēlē kaut kas tev vietā? Mēs viņam dodam vietā nevis atkal kaut kādas zāles, bet mēs viņam dodam vietā to iespēju piedzīvot, ka lai gan man liekas, ka ir tā un tā, man nav obligāti kaut kādu ķimikāliju jāņem sevi iekšā, kas atkal dos to kaifu man. Viņš iemācās dzīvot, tikt galā ar dzīvi bez ķimikāliem. Tas ir, ko mēs viņam dodam vietā. Un ne tikai, ka tā ir teorija, bet te ir cilvēki, kuri paši tam gājuši cauri un saka, hei, te ir, ko es darīju, tagad, ja tu darīsi to pašu, ko es ņemot vērā, ka mūsu dzeršana bija līdzīga, nu tad tu piedzīvos tādus pašus rezultātus. Jā. Aha, tad pateicībā, iepriekš cilvēks ar atkarību var palīdzēt citam atkarīgajam labāk nekā ārsts nedzērājis, tā tu gribēji teikt? Tā ir, jā. No tā, ka viņš saka, te ir, ko es esmu piedzīvojis, tas nenozīmē, ka es arī nevaru teikt, te ir, vai tā ir Pasaules veselības organizācija, vai ko, te ir dati, uz kuriem mēs varam paļauties. Ja atkarību neaptur, tad cilvēks priekšlaicīgi nomirst. Jā. Tātad tas ir, kas tev stāv priekšā. Un nevis, kad es esmu priekšlaicīgi, varbūt arī es esmu priekšlaicīgi nomirst, bet tagad dzīvoju pēc tam, bet tātad var uz tiem datiem paļauties, tas ir, kas tev stāv priekšā. Ja, tas, ko Pēters arī uzdeva jautājumu, vai tad nepaliek kaut kāds tukšums, kur viņš pārtaudē, tā tas ir. Bet ja to tukšumu tas pacients neaizpildīs ar kaut ko citu, loģiski atgriezīsies tas, ko viņš prot, un ko viņš zina un kas viņam patīk, tas alkohols. Tas ir, es vienmēr stāstu tādās līdzībās pacientiem, kad nu, arī diabēts ir kroniska slimība, neizārstējama slimība, ja, bet viņam jāiemācās sadzīvot. Pirms viņam jāpieņem tā slimība, jāsamierinās, pēc tam viņam jāiemācās sadzīvot. Viņam jāzina šī slimība, ko viņš katru dienu drīkst ēst, neēst, kā dozēt insulīnu, ja, kāds fizislods, viņš, tā viņa ir realitāte. Ja viņš dzīvo tajā realitātē, viņš var nodzīvot līdz 90 gadiem tagad. Ja. Tieši tas pats ir atkarīgam. Viņam jāiemācās šī slimība. Ar vienu izņēmumu. Nevis, ka viņš drīkst vai nedrīkst. Viņš drīkst dzert. Viņš var dzert, bet vai viņš vēlās? Jā. Jo tad nāks tādas un tādas sekas. Jo, ja man stāk, ka tu kaut ko nedrīkst darīt, es uzreiz sāku funkcionēt, kā es to izdarīšu. Tur pretim, ja man saka, ok, tu drīkst, bet tu gribi tos rezultātus, nu te es varbūt padomāju, pirms es iedzeru to pirmu. Jā, ok. Mēs sākam jau ar to, ka cīņa pret narkotikām. Alkohols ir, protams, narkotika, bet mēs tagad zinām, ka ir bezgalīgi daudz vielas, kas rada daudz nopietnākas, daudz smagākas, bet nu, mazāk pēc skaita, bet daudz sabiedrīgi bija bīstamākas atkarības. Jā. Jā. Nu, arī pagājušā gada dati, tad heroīns, kas ir ļoti smaga narkotika, ir stipri samazinājies. Jā.
palielinājies ļoti daudzi tieši marihuānas vai hašiša lietošana vai ne, smēķēšana. Sevišķi daudz no tiem, kas brauc no Anglijas ārstēties, kas tagad strādā Anglijā, Jā. Bet viņiem šeit ir viss iespējas ārstēties pa mūsu valsts līdzekļiem, ja viņi brauc šeit. Jo Anglijā tāda programma maksā 5,5 tūkstoši sterliņu mārciņas. Ja. Bet viņiem visiem ir alkohols plus narkotikas. Ja. Un kas nu populārākais ir pašlaik, tomēr mums piemēram nāk amfetamīns, metamfetamīns, ja, un viss sintētiskais, kas nu izmaina formulu un atkal kaut kas klāt ir, ja. Bet tā kā mēs ņemam tādus, kas ir skaidrā jau kaut kādu nedēļu, ja, nu priekš narkomānu viņam vēl vajag tur atpiet. Tad nu un kokaīns, protams, arī kokaīns ir, ja. Kokaīns gan nāk no tādām augstākajām sociālajiem slāņiem, ja, jo labs kokaīns maksā labu naudu, ja, slikts kokaīns, tas rada tā. Un, protams, viņiem ir daudz ātrākie tās, teiksim, tādas veselības traucējumi. Tieši veselības traucējumi, aknu problēmas viņiem ļoti daudz ir, ja. Viņiem psiholoģijas problēmas, liels depresijas trauksums, viņiem ir miega traucējumi, ja. Daudz izteiktāk nekā alkohola atkarība. Bet mums vienmēr tāds sabiedrībā tāds viedoklis, ka viņš ir bīstams sabiedrībai, jo viņam ir jāsameklē tā nauda, tai narkotikai pa visu cenu, un tad viņš kļūst pie zagles labkā un visā citādi. Tas... Tā ir, ja? Tā ir. Tas ir 80% tas... no cilvēkiem cietumos ir, tāpēc, ka viņi kaut ko ir izdarījuši, kamēr viņi sadzēršies vai salietojušies, jeb, lai tiktu pie naudas, lai varētu dzert un lietot. Un tev var... 80%, tātad 4 no 5 cietumniekiem jā. Latvijā ir pateicoties... Kaut kādai vienai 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 narkoloģijai. Un arī noziegums izdarīts kaut kādā reibumā vai tādā vai šādā. Jā. Mēs, ja Māris var labāk tuvāk pastādīt, mēs bijām Kanādā, mēs bijām tiesās. Ja? Teiksim, tur tā likumdošana ir daudz stingrāka, kā pie mums attiecībā uz atkarīgu cilvēku. Ja? Tur tā tiesa dod iespēju. Mm-hmm. Tev dod iespēju laboties, tev mm-hmm. dod iespēju iet uz tām klinikām ar šīm pašām programmām un pat valsts apmaksā un atbalstu un sociālie. Mm-hmm. Bet ja tu pārkāp, nākošā dienā atkal tiesa un uz mēnesi iekšā uzreiz. Jo kāpēc tā pieeja tāda? Vispirms uz mēnesi, pēc tam pēc mēneša viņa atkal ļauj viņam iet, un tad nākošais jau 2-3 mēneši. Jo pa katru dolāru, kur izdod sakrā rehabilitāciju, ietaup 6 līdz 7 dolāri, jo tagad nav vajadzīgas aknu transplantācijas un nav vajadzīgs to, ka viņš ilgus gadus sēž cietumā. Nē, tātad... mums nav aknu transplantācijas, to mēs ietaupam. Nē, nu neteiksim transplantāciju, bet visi tie simtiem miljoni, kas tiek izdot būtībā, lai ārstētu mūsu slimības seks, nevis cēloņus. Ja? Tas ir briesmīgi īstenībā. Ja? Un ko nu mēs gribējām šodien ļoti pateikt, ja? To, kad mēs savā laikā esam vēršies pret ar tā domu alkoholu ražotāju vai ne, azartspēļu zāļu īpašniekiem. Teiksim, pasaulē viņi apmaksā ārstēšanos. Ja? Mēs esam mēģinājuši, un viņi atbild tādu, mēs maksājam nodokļus. Ja? Tad pasaules pētījums, ja, kas ir pilnīgs pierādījums, ir, ka tas viens dolārs, ko viņi samaksā nodokļos, tik un tā nes 2 dolāri zaudējumu. Ja? Un būt normāli, pastāstos piemērs, kā tas ir. Piemēram, Ontario atļāva tagad kasinos. Īsā laikā paliks skaidrs, cik daudz no valsts veselības budžeta ir jāizdod, lai ārstētos azartspēlmaņus. Kas notika ir, ka šo summu, kur iepriekš nebija jāizdod, sadalīja pa visiem tiem, kam ir licences to kasino tur darbināt un ko, un teica, jūs tagad to atmaksāsiet provincei, jo lai gan jūs maksājat nodokļus, tomēr tas zaudējums, kas nāk provincei pateicoties tā jūsu darbībai, ir daudz lielāks nekā tie jūs nodokļi sadz, jūs gribat turpināt operēt, samaksājat to. Latvijā kaut ko tādu dar? Nē. Tas samaksā, bet tad šie te kazino turētāji? Jā. Maksāja baigo piķi. Jā, un arī šitiem alus ražotājiem vajadzētu maksāt pārsteišanos un atvieglot veselības budžetu, un viņi skaidri redzēt, ka jūs saprotat, ka viņi veido savu biznesu uz citu cilvēku nelaimēm būtībā. Nu, tad viņiem arī vajadzētu par to maksāt. Jā. Un ar nodokļiem stipri jau nepietiek. Mēs jau redzam, kāds veselības budžets bet mēs tagad labi, diezgan labi saprotam, ka tā tablet arī noved pie tā paša. Mēs taču nevaram zāļu ražotāju, es arī vēl aplikt kaut ko tādu.
Nu, jā, nu, kas ir... notiek arī ir, ka tagad, pateicoties tam, ko savā laikā daktere parakstīja vai Zenēks vai kaut ko tam līdzīgu, tagad no tā ir radušās arī atkarības un tagad sūdz tiesātās kompānijas, kas tas zāles ražo. Piemēram, Mississippi štats ir izgudrojis, ko tas izmaksā viņa štata robežās. Man liekas, Ohio tagad ir piebiedrojušies tagad tam viņu iesniegumam. Un par kādiem medikamentiem tas ir? Te ir, tie ir opiāti, kuri ir legāli, to parakstīt. Pretraukums, preparāti, ko mums nāk pacients strīpā, kur viņiem jau ir līdz maisiņš, ko viņiem izrakstīs dakters, antidepersanti. Jā. Ir, es jau, teiksim, nu, visu cieņu psihologiem, psihoterapeitiem, jā. Bet, nu, diemžēl, viņi nav atkarības speciālisti. Jā. Nu, tas pareizais ceļš būtu, ka tomēr vispirms sākt mums. Un pēc tam, tad, kad viņi izgājuši mūsu programmu un viņiem tur kaut kādas attiecība problēmas vai kas viņi turpina, ja? Bet tagad ļoti daudz uzņemās uz sevi lietas, kuras būtībā nu, nav viņa speciālisti. Ja? Jo tā pieeja jau ir Amerikā un Kanādā, ka tā atkarība ir tas primārais. Ja. Tas ir, ko mēs apturam, un tad mēs varam sākt domāt par to, ka mēs tagad pārkārtojam ģimenes attiecības vai viņa pašcieņu vai kaut ko tam līdzīgi, vai bērnības traumas vai kaut ko tam līdzīgi. Te tā lieta pavisam citādi. O, mēs tagad ārstēsim to, bet no kā viss tas izcēlēs, ir tam liek niet. Es domāju, man tāds zinkākais jautājums. Kazino, azartspēles labi, bet tu tie, kas dzīvi pavada internetā, Vai... Arī tādi pacienti mums ir bijuši, jā. Tādi, kas vispār visu dzīvi sāk pavadīt? Nu, viņi tik ilgi nenodzīvo. Īstenībā jau pasaulē pietiekam daudz nāves gadījumu bijuši no tā, ka viņš 4 naktis nav gulējis un tam līdzīgi. Un arī mums, pie mums griežās vecāki, jā, runājot par saviem bērniem, jā. Un, nu, tad tā kādreiz ir tā, ka tās konsultācijas kaut ko izmaina, bet, nu, Man liekas, ka tikai kāds viens vai divi bijuši pie mums kaut kādam. Kur ir tikai internets. Jā, tikai, jā. Te jau internets un tā jau viņam tur atkal kaut tajā četru grupā kāds kaut ko iesaka un viņš pamēģina un drīz viņam. Tā viņam jā. Nāk klāt arī kādā. Jā, kad... jā, varas, jā. Visbiežāk nāk marihuāna klāt, jā. Visbiežāk nāk marihuāna. Jā. Un kā mums ir ar tiem, ko mēs agrāk te... Mēģinām nosaukt par spaisu vai par nu, mums, dažādām nelegālām? Īstenībā pagājušajā gadā bija tikai tādi, kuri ir, kas mēģina. Ja? Teiksim, narkomāni jau parasti iziet visu to mēģinājumu ceļu. Ja? Un teiksim, tiem, kuru pašlaik saka, ka nu, zālīt var, tur nav nekas, tur nav, tad es saku, līdzībā saku, vai ne? Tad āl ārvar, āls nav tik stiprs kā šnaps. Bet tas ir kā trampolīns, vai ne? Jo tu jau to dari, lai dabūtu labas sajūtas. Un ja tu dabūni labu sajūtu, tā kā seksā, nu tev gribas tu sasniegt to orgasmu. Un lai to sasniegt, tad vai sazālīt nepietiek, tad jau vajag kaut ko stiprāku, jā. Un tad viens iesaka tur spaisu tajā vecumā, vai inholāns kaut kādu līmu paost tajā vecumā, paliek lielāks, jau ir naudas parādās, nu, tad jau sāk pirkt jau ekstazija, teiksim, un sāk amfetamīns. Un tad, kad beigās aizliet līdz vēnai, Nu, tad jau viss, tad ir C-hepatīts klāt ir un viss pārējās lietas, kas nāk. Un bija arī, man liekas, pāris gadījumi, kur tie spaisisti bija savas smadzenes tā izcepuši, ka viņš vairs šinī pasaulē nebija. Jā, un tātad, bija kur... mums tāds pusaudzis, viens bija tāds, kurš bija nogulējis psihiatriskā slimnīcā 2 nedēļas ar halucinācijām, jā, redzes un cirdes halucinācijām, viņi pārved pie mums. 2 nedēļas tā kā, vai ne, un viņam vēl kaut kādas 2 nedēļas turpinājās tas viss pie mums, mazākā mērā, ja. Tad var iedomāties, kādā veidā tas smadzenes ietekmē, ja. Un arī tie PVO dati, vai ne, cilvēkiem, kur lieto narkotikas un alkohols, katru gadu samazinās smadzeņu potenciāls, ja, līdz ar to tās aktīvās šūnas sāk iet bojā smadzenēs. Tāpēc ar viņiem ir atmiņas bojāji, atmiņas problēmas, jā. Viņiem ir jūtu problēmas, viņiem ir dažādas problēmas, jā. Man tāds, vēl noslēgumā tāds jautājums ir, smēģēšana ir ļoti nopietna atkarība vai nē? Protams, kad ir. Protams, ka viņa nopietna atkarība, jā. Un tāpat viņa izraisa tos vēžus.
Ja, un ir vēl praktiski smēķētāji arī iedzer. Ja, reti tādi, kuri tīri smēķētājs. Ja. Mēs gan tīri tādi smēķētājs neņemam, ne, jo ir smēķēšana speciālisti Latvijā, ir daudz dažādu medikamentu tagad pēc smēķēšana. Un mēs kaut kā no tiem mēs, nu, nav bet mums arī bijuši nav tādi. Pieteikušies. Jā, nav arī pieteikusies, jā. Un drīz vien viņš izgudro, kāpēc izdot naudu par Philip Morris vai kaut ko tam līdzīgi var pirkt. 2-litrīgos alus. Un tas, ka nepārdos 2-litru pudelēs, tas neko nemainīs. Te tikai Saima spēlē, ka viņi tagad kaut ko darīs lietas labā. Jā, jā. Pārdos to pašu